Re! Viss ēters ir te! Smaidīgi un kopā. Dažas dienas pirms apaļās 90. Jubilejas dzēniece Velta Kaltiņa mūs sagaida kopā ar savu dzīvesbiedu rakstnieku Rāldu Dobrevenski viņu mājās Ikšķilē. Viņi ir tik cieši sauguši un tik saskanīgi papildina viens otru, ka saruna arī norit kopā. Katrs cilvēks atnāk uz šito pasauli ar kaut kādu uzdevumu. Un es domāju, ka mans lielais uzdevums nav bijusi rakstīšana. Ka man pa ceļam, kamēr es esmu atnākusi līdz šai dienai, pa visu šo ceļa gabalu ir bijis tik daudz darāmā, pilns visādu notikumu. Un tie izrādās ir bijuši tomēr nepieciešami un svarīgākie. Un tā pa starpām tā pierakstīšana. Un tad visa beigās kaut kā tad iznāca tā, ka it kā atvērās kaut kāds lodziņš tur augšā un nobira čupiņa dzejoļu. Un man bija vienkārši viņus jāuzlasa. Un tad es viņus te saliku iekšā. Par to kopu būšanu vēl te šeit ir tādas rindas. Esmu atkarīga no tavas citadības vai es no tavas, vai tu no manas rības. Jaunāko Veltas Kaltiņas dzejoļu krājumu kodols literatūras zinātnieks Māris Salais raksturo. Tā ir jauneklīga dzeja ar nodzīvotu mūža redzīgumu. Kad visapkārt nervu kari, revolūcijas vai katrā ielā, tu nevari aizbēgt gribēdams. Tu nevari aizbēgt gribēdama. Visu aptveroša roka visu savu visumu plaukstā nes. Tur esmu es, tur esi tu, tur esam visi mēs. Es saku, ka dveseliski viņai nevairāk par 17. Nu, bišķi vairāk, bišķi vairāk. Nu, tu tā domā. Ko tu vairāk? Man laimi, lai ar šito būtni viss būtu kārtībā. Es varu teikt, luži to pašu. Jo, ja tas nebūtu, tad nekādas laimes jau nu nebūtu. Gan mana kvadba būtne, gan citādāk. Daudz laimes un stipru veselību jubilejā vēlot Aneta Lesīte un Jānis Verdens, Latvijas televīzija.